Ugunsdzēsējs būs ne. Cik labs jums ir veikals? Šitais man deres, es domāju. Nu, ja? Nu, ko, Sergei, esi kaut ko izvēlējies? Nē, vēl neesmu neko atradījis. Varbūt šito ņems, ja? Skaties, cik forši. Kādu rozu tu ko? Man ir puika taču. Nu, būs tāds glamurs ļoti man skaists. Man ir taks stilis. Ar jakterjeru, kāds glamurs. Man ir taks deres, Sergejs, deres. Suns. Man vajag īsto suni ar zobiem, lai viņš varētu iekust citam sunim. Un kā to sauc? Patriks. A, kāpēc tieši Patriks? A, tāpēc, ka es ilgu laiku skatījos multeni. SpongeBob SquarePants un viņam bija draugs Patriks. Jā, un tāpēc es gribu nosaukt suni par SpongeBobu. Bet SpongeBob. Nu, kaut kā, nav labi, bet Patriks, jā, ir labi. Nu, ko, tādu varbūt? Nē, pamazu būs. Būs pamazu! Varbūt šitu. Nu, jā, laba izvēle, jā. Tāds oranžs. Patriks! Nu, varbūt tu nopirksi manam sunim dāvanu? Nu, lūdzu. Nu, ja tu prasi, nu, protams, tad ko? Un man mašīnu vēl. Nu, es taču prasu. Nē. Nu, labi, tikai šo. Tikai šo. Paldies tev, Maksims. Mana skatās! Kāda spēles. Tev patik? Ejam iekš. Ejam. O, Sergejs, skaties! Sveiki! Labvākā! Dāvanas pirkat, jā? Jā, mēs meklējam dāvanas Sergeja sunim un vienlaicīgi filmējam latviešu valdas mācību raidījumu ar smaidu. Vai tev arī ir kādi maidzivnieki? Ko tu šeit dari vispār? Man ir dzīvnieki, suns un kacis, jā. Varbūt tu nopirksi savam kacim šito te? Nē, es varu pirkt savam sunim, bet es varu, pati varu uzadīt. Vistījāko savam sunim, jā. Varbūt man arī kaut ko? Un porši. Ne? Tevi? Jā. Protams. Nu ko, ja jums tik daudz mājas dzīvnieku, jums būs labs uzdevums. Jums vajag atrast kaut ko derīgu, kaut ko labu priekš viņam. Sveicināti. Sveicināti. Es gribu tu nopirkt savam runcim kādu specializētu barību, tāpēc, ka viņam ir tādas problēmas ar uzturu. Labi, es jums palīdzīšu. Ja jūsam kācim ir tāda problēma, tā ir speciāli tāda barība. Tā ir pusotra kilogramu. Labi. Vai tā ir profesionāla barība? Jā, tā ir profesionāla barība. Kvalitatīva. Tad es ņemšu šitu barību, jā? Jā. Mama, es gribu zeftiņu! Pagaidi, Filip. Mums taču vajag nopiekt tofikam kakalsiksnu. Te būs tikai kaciem, te būs kaciem un suņiem. Man ir nepārāk liels suns. Aha. Cik plaša izvēle. Nu, ko? Ko? Uzdevums ir izpildīts? Vēl nē. Kāpēc? Jūs vēl neatradat savam vīram šito? Ko tu traks? Kāpēc? Kāpēc? Draugi, ja kas, mēs šodien meklējam dāvanas dzīvniekiem, jā? Vīram ļoti piestāvies, domāju. Dzīvniekiem? Jā, dzīvniekiem. Mana sieva, mani visu lauks, visu laiku sauc par dzīvnieku. Jā? Jā. Nu ko, tad šito, jā? Jā. Un kaķim kaut ko būs? Bāriba bija, jā. Bāriba bija. Jā. A, varbūt pelīti arī kaķim, jā? Skaties, cik foršas pelīti šeit ir, jā? Viņam patiek īstas. Īstas? Jā. Tu dod viņam ēst īstas pēlētes. Nu tad ko, uzdevums ir izpildīts? Pilnība. Jā. Sunim, kas tas ir? Te ir kaklasiksna. Kaklasiksna, sunim ir kaklasiksna, kacim ir bāriba. Tas bija raidums ar smaidu, mīliet dzīvniekus. Un atceraties, jo vairāk smaidat jūs. Jo vairāk smaida jūsu dzīvnieki. Dzīvnieki, jā. Jā.